mīļie draugi, šajās atlikušajās trīs nedēļās pirms klusās nedēļas vai pirms lieldienām mēs apstāsimies pie tā, ko kādreiz sauc par Jāņa pasiju. Varbūt esat dzirdējuši šo jēdzienu pasiju, Mateja pasiju, Jāņa pasiju. Tas mums asociējas kādreiz ar slavenajiem skaņdarbiem. Bet šie slavenie skaņdarbi ir balstīti uz šai gadījumā Jāņa evaņģēlija aprakstu par Jēzus ciešanā, par viņa arestu, viņa tiesu, viņa krustā sišanu, guldīšanu kapā. Tātad Jēzus ciešanas stāsts. Un mēs par to domājam, tāpēc, ka šis ir laiks pirms lieldienām, kurā mēs esam īpaši aicināti šajos evaņģēlija tekstos ieskatīties. Mēs aizvadītajās reizēs esam runājuši par Jēzus atvadu runām, par to, kā Jēzus ar vārdiem skaidro lietas un mēģina mums pastāstīt, kas viņš ir un kāpēc viņš ir tāds, kāds viņš ir. Bet tas, kas notiek šajās izšķirošajās nodaļās, kas ir 18. 19. Nodaļa Jāņa evaņģēlijā un attiecīgi paralēli tekst citos evaņģēlijos, es sacītu tā šeit tādā drāmas veidā, tādā ļoti dramatiskā notikumu veidā tiek nolikts mūsu priekšā kaut kas, kas grib izmainīt mūsu domāšanu, mūsu dzīves ceļu. Jo tā ir visos laikos bijusi lielā problēma, ka saprast kaut ko ar prātu, tas ir viens, bet novest, ja tā drīkst teikt, to, kas ir manā prātā, līdz manai sirdī, līdz manai būtībai, līdz tam, ka es patiešām to īstenoju savā dzīvē, tas nav tik vienkārši uzdevums. Vēl vairāk tas ir patiesībā viens no pašiem grūtākajiem ceļiem. Šie daži centimetri, tos ir tik grūti īstenībā pārvarēt. Un evaņģēlija to ļoti labi saprata. Jēzus nav mūsu pestītājs tāpēc, ka viņš vienkārši mums ir pastāstījis kaut kādas gudras lietas. Gudras lietas pastāstīt nav īpaši grūti. Bet Jēzus bija pestītājs ļoti spilgtā nozīmē viņa pirmajiem mācekļiem un var un ir mūsu pestītājs, varbūt un ir mūsu pestītājs arī mums šodien tāpēc, ka līdz tam teorētiski dzirdētais viņa dzīvē parādās tādā ļoti uzskatāmā, ļoti dramatiskā veidā. Un tad, kad mēs lasam šos viņa ciešanu aprakstus, atcerieties lūdzu vienmēr no manas vēl vienu domu, ka jūs noteikti esat dzirdējuši, ka šajā pasaulē arī daudz citi evaņģēlīji, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nav iekļuvuši jaunajā derībā. Un tad ir visādas konspirācijas teorijas par to, kā Kristīgā baznīca tur ir atmetusi tos interesantākos evaņģēlijus un svarīgākos un atstājusi tos, kas viņai ir bijuši izdevīgi, bet tā nav taisnība. Ir viena ļoti konkrēta pazīme, pēc kuras jūs varat ļoti precīzi atšķirt tos evaņģēlijus, kas pieder jaunajai derībai un tos, kas nē. Un tā viena pazīme ir tā, ka jaunās derības četri evaņģēlīji, visi kā viens, ir šie Jēzus ciešanu stāsti. Ar kaut kādu ievadu un pēc tam kaut kādu nobeigumu. Bet visos šajos evaņģēlijos centrālā vieta, uz ko viss virzās un no kā viss ir atkarīgs, ir tieši apraksts par to, kas notika Jēzus dzīves pēdējās dienās, pēdējās stundās. Un savukārt tie pārējie evaņģēlija kā likums mēģinās vai nu vispār par Jēzus ciešanām nerunāt. Piemēram, ir evaņģēlija, kas apraksta tikai viņa gudrības izteicienus vai tikai viņa bērnību. Vai vēl trakāk, ir daži tādi evaņģēlija, kuri mēģina kaut kā izskaidrot to, ka Jēzus jau īstenībā nemaz nenomira, bet tur viņa vietā piesita krustā kādu citu vai nu visādas tam līdzīgas lietas, man nav laika tajā ietiekšā. Bet tas ir ļoti raksturīgi, draugi. Ja jūs atrodat tekstu, kurš kaut kādā veidā klusē, vai varbūt pat mēģina aizskaidrot prom Kristus dzīves noslēguma dramatisku, baznīca izjūta, ka tas nav līdz galam labs teksts, jo tas, kas mūs maina, ir nevis gudras lietas, nevis gudri vārdi, bet pieredze. Un pieredze mēs gūstam vai nu personiski, tad, kad mēs vienkārši paši daudz ko piedzīvojam uz savas ādas, kā mēs teikt, vai arī šajā ļoti sen zināmajā veidā, ka es varu būt kādas drāmas liecinieks. Un jūs zināt, ka ja ir patiešām laba teātra izrāde vai laba filma, ko jūs esat noskatījušies,
tad tā vietā, lai jums būtu tāds abstrakts teiciens, ka melot nav labi, jūs pēkšņi, piemēram, to līdz sirds dziļumiem pārdzīvojat, tā izrāde vienkārši paņem jūs līdzi un jūs saprotat kaut kādas patiesības daudz dziļākā, daudz patiesākā līmenī. Tāpēc šie pasijas teksti ir ļoti rūpīgi veidoti. Un tad, kad mēs iesim viņiem cauri, es gribu cerēt, ka man mazliet viņi izdosies jums parādīt, cik interesantas nianses šajos tekstos ir ietvertas, kuras mēs parasti ignorējam, un to darām tāpēc, ka vienkārši mums nav neviena, kas to paskaidrot, bet otra lieta ir, ka mēs dzīvojam vēl vien ar to mītu, ka domāt par Kristus ciešanām, tas nozīmē nokļūt kaut kādā depresīvā stāvoklī vai būt cilvēkam mazohistam, kurš lūknes kāpēc koncentrējas uz grūto ļaunu. Labāk domāsim par gaišo un priecīgo. Bet kristiešu pārliecība ir tāda, ka par gaišo un priecīgo vajag nevis domāt, bet vajag tajā dzīvot. Tas gaišais un priecīgais ir labi, ja tas nav tikai fantāzija, labi, ja tā ir mūsu reālā dzīve. Bet lūk, tas var kļūt par mūsu reālo dzīvi tikai tad, ja mēs saprotam, kas nav ar mums kārtībā un kas mums traucē līdz šim labajam nokļūt. Un tāpēc mums ir vajadzīgs iedziļināties arī tajā problemātiskajā, lai caur to mēs ieraudzītu gaismu, lai mēs iegūtu šo pestīšanu, šo atbrīvošanu no tiem spēkiem, no tām varām, no tām klišajām, kurās mēs dzīvojam, kas mūs tura gūstā un neļauj mūsu dzīvē būt pilnvērtīgiem. Tāpēc atkal nebaidieties par šiem tekstiem domāt, jo jūs redzēsiet, ka šajos tekstos trīs tēmas visu laiku ir paralēli. Mēs brīnišķīgi ieraugam, kāda ir cilvēka. Evaņģēlīšā gadījumā ir šis slavenais spogulis, kurā mēs ieraugam sevi. Mēs ieraugam, kā sabiedrība darbojas, kā indivīds tajā darbojas, kā mēs arī tajā darbojam. Bet paralēli jūs uzreiz arī redzēsiet to milzīgo alternatīvu, ko Kristus piedāvā. Viņš rīkojas un izturas tik savā. Un tas ir no vienas puses tā kā to redzot, mēs tā kā papildus saprotam, cik mēs esam tālu no šī ideāla, bet no otras puses redzēdami to, kāds Kristus vai kāds Dievs ir, mēs uzreiz arī iegūstam milzīgu cerību. Jo šajā pasaulē, kas darbojas pēc vieniem principiem, ir atklājies kaut kas cits. Kaut kas šī vārda īstajā nozīmē pārdabisks. Nevis tādā nozīmē, ka tur kaut kāds paralēls, bet pārdabisks tādā nozīmē, ka kaut kas, kas nav ierasts, kaut kas nav dabisks, kas neatbilst mūsu parastajām klišēm. No tik daudz ievads, tātad mēs iesim caur šim tekstam trijās reizēs, redz, viņš ir ļoti apjomīgs īstenībā, un ja jūs gribat, jūs varat paklausīties, kā Bachs un citi ir šīs pasijas pārlikuši brīnišķīgā mūzikā, tas būs tāds labs ciešanu laika vai gaveņu laika vingrinājums. Bet tas, ko es darīšu, tātad jūs priekšā ir šie teksta fragmenti, un es viņus tādos dažos blokos esmu sadalījis, lai palīdzētu mums orientēties. Bet tātad, sākot ar Jāņa evaņģēlija 18. Nodaļu, tūdaļ pēc tam, kad Jēzus ir pateicis slaveno augstā priestera lūkšanu, kurā viņš aizlūdz par šo pasauli un par saviem mācekļiem, un lūdz pēc Dieva klātbūtnes visā, kas nāk, Jānis pāriet tie stāsta par Jēzus ciešanām. Un tas sāks ar pirmo lielo bloku, kas ir viņa aresta aina, un kuru es vispirms nolasīšu, un tad es mēģināšu dažas lietas pakomentēt. To sacījis, tātad šo lūkšanu sacījis, Jēzus kopā ar saviem mācekļiem devās pāri Kidronas strautam. Tur bija dārs, kur viņš un viņa mācekļi iegāja. Arī viņa nodevējs Jūda šo vietu zināja, jo Jēzus kopā ar saviem mācekļiem tur bieži bija pulcējušies. Tad no Jūda nāk uz turieni un ved savu līdzi karavīru nodaļu un arī virspriesteri un farizeji sūtītos sargus ar lāpām, lukturiem un ieročiem. Bet Jēzus, zinādams visu, kas nāks pār viņu, izgāja pie tiem un jautāja, ko jūs meklējat? Tie viņam atbildēja. Nāceriet, Jēzu. Viņš tiem sacīja, es esmu. Arī Jūda viņa nodevēs stāvēja kopā ar tiem.
kad viņš sacīja, es esmu, tie atkāpās atpakaļ un krita pie zemes. Tad viņš tiem jautāja atkal, ko jūs meklējat? Tie sacīja, nāceriet Jēzu. Jēzus viņiem atbildēja, es jums teicu, ka es esmu. Ja jūs meklējat mani, tad šiem ļaujiet iet. Lai piepildītos vārdi, ko viņš bija sacījis, no tiem, kurus tu man esi devis, es neesmu pazudinājis nevienu. Tad Sīmans Pēters, kam bija zobens, izvilcis to cirta augstā priestara kalpam un nocirtam labu ausi. Šī kalpa vārds bija Malhas. Jēzus Pēterim sacīja, liec zobenu maksti, vai tad es nedzeršu to biķeri, ko tēvs man ir devis. Nu tā šis teksts pirmā brīdī, nezinu, kādus sajūtas viņš rada cilvēkus, kas pirmo reizi to lasa, bet dažas lietas es gribētu tātad īpašā veidā akcentēt. Redziet, vispirms lielais konteksts, par ko iet runa. Kristīgajā izpratnē, draugi, Jēzus arests, viņa tiesa, viņa nonāvēšana ir brutāls cilvēka agresijas un, citiem vārdiem sakot, grēcīguma parāds. Kā mēs iepriekšējās reizēs arī ar jums runājām, kristieši vienmēr sacīja, mums ir svarīgi saprast, Jēzus nemira un netika notiesāts, tāpēc, ka viņš ir kaut ko sliktu izdarījis, vai ka viņš tur būtu tiešām kaut ko mācījis ne tā, vai aicinājis cilvēkus uz varas darbiem, vai darījis varas darbus. Jēzus tika nogalināts tāpēc, ka šai pasaulē vienmēr ir vajadzīgs kāds, kuru vainot, kāds, kuru apsūdzēt, kāds, kuru atstumt, jo caur šos grēkāzi vai caur šo ienaidnieku tēlu cilvēku sabiedrība atrod iespēju savu agresivitāti nevis kaut kā haotiski tur savā starpā izpaust, bet tādā vienā konkrētā vēlamā virzienā ievirzot šo agresiju dabūt laukā no sava vidus un uzkraut kādam, kurš tad kā tā cupuris to agresiju ņem uz sevis, vai pareizāk sakot, mēs viņu tam uzkraujam, un rezultātā tas agresivitātes vilnis netrāp mūs, bet tiek izvadīts laukā no mūsu grupas, no mūsu tautas, no mūsu cilvēciskās kopības. Vienmēr un visos gadījumos visas impērijas un valstis un sabiedrības, ja tām ir bijuši gudri, intuitīvi, gudri vadītāji, viņi vienmēr ir sapratuši šo lietu. Kā tu vari cilvēku savākt kopā? Tu nevari viņus visus padarīt laimīgus, tāpēc, ka viņi savā starpā konkurē, viņi plēšās, viņi agri vai vēlu ir neapmierināti ar dzīvi, tad, ko tu viņiem dari, tu viņiem pasviet kaulu, tu viņiem pasviet kaut ko, ka viņi metas virsū. Un ja kopīgi mērķi, kurus mēs gribam sasniegt, mūs sanaido, tad kopīgs ienaidnieks mūs apvieno. Tāpēc, ka mēs varam plecs pie pleca kopīgi cīnīties, kopīgi atstumt, kopīgi tiesāt, kopīgi iznīcināt. Tas palīdz cilvēkiem nebūt nodarbinātiem ar savām patiesajām problēmām. Šī ir ļoti svarīga lieta. Kā vēlns, kā kristieši sacītu, kā vēlns valda pār pasauli. Viņš visu laiku rada falšas problēmas. Viņš uzmetās pa gaismas eņģeli, viņš saka, ziniet, kas ir mūsu problēma. Un tad viņš norāda uz vainīgiem. Un tad mēs metamies virsū, mēs spārdamies, mēs ārdamies, pēc tam visiem paliek labāk, jo visi ir iztrakojušies. Bet reālās problēmas, protams, netiek risināt. Un tāpēc neviens veids nav labāks priekš varas nesējiem, kā savu varu noturēt, kā visu laiku šo ārēju ienaidnieku veidot. Un šeit tas parādās ļoti spilgti, jūs to varbūt nedzirdat, neredzat, bet jau pirmajā rindkopā mēs lasām, ka tad, kad viņš ir kopā ar saviem mācekļiem dārzā, tur ir acīm redzot kaut kāds olīvu lauks būtībā, norobežot teritoriju, kurā tātad mācekļi jau ir vairākas reizes bijuši, nāk Jūda, viens no Jēzus mācekļiem,
Un viņš ved sev līdzi karavīru nodaļu un arī virspriesteri un farizeju sūtītos sargus. Un tas, ko jūs nedzirdat, varbūt ir, ka karavīru nodaļa bija romiešu karavīru nodaļa. Tātad stāstīt par Romas karaspēku. Virspriesteri, jeb saduķēji, bija tie, kas kalpo Jeruzalemes templī. Tātad viena ļoti spēcīga un svarīga jūdu reliģiskā grupa. Un savukārt farizeji, nebija neviena ne otra. Tā bija tāda savukārt sekta vai novirziens vai radikāļi, kur uzskatīja, ka ne templis tur īsti mums palīdz, ne jau vēl jau vairāk romiešu, bet patiesībā, kas mums ir jādara, mums ir stingri jāturās pie paustības noteikumiem un likumiem. Normālos apstākļos šīs trīs grupas savā starpā pat nesarunājās. Viens otru uzskatīja par ienaidniekiem, viens otru uzskatīja par pilnīgi neiespējamiem, sadarbības partneriem. Kā farizējs var sadarboties ar saduķēju? Kā normālos apstākļos viens ebrejs var sadarboties ar Romas okupantiem? Tas nav iespējams. Izņemot vienu gadījumu, ja ir jāiznīcina kopīgs. Ja tur Jūda spēlē šo Sātana lomu, kurš tātad nāk un rāda, kur tad ir tas vainīgais, viņš palīdz mums viņu arestēt, ir nakts, ir īstais brīdis, cilvēki nevar līdz galam saprast, kas notiek, Un tajā, kad vajag kādu nosist, apvienojas visdažādākie cilvēki, visdažādākās ļaužu. Šī tēma ieskanēsies arī vēlāk vēl, bet šeit tas ir tā ļoti spilgti redzams, kā kopīgs ienaidnieks cilvēks apvieno. Tas gan nenozīmē, draugi, ka šie cilvēki turpmāk vienmēr sapratīsies, bet uz to brīdi visas lietas paliek ērti, visas pārējās domstarpības paliek. Un ja kādreiz cilvēki tādu lielu patos atcerās, tad kaut kādas vēstures posmas un sāk, kā toreiz mēs bijām vienoti, esiet uzmanīgi. Lielākoties tāda patiesa vienotība nekad nav pozitīva. Viņi vienmēr ir pret kā. Tad, kad ir jānogāž iepriekšējā vara, tad, kad ir jātiek vaļā no kaut kāda ienīsta kaut kā, tad mēs visi nostājamies plec pie pleca. Un pēc tam, kad mēs esam to iznīcinājuši, un nu mēs varētu sākt dzīvot, mēs esam pārsteigti, kāpēc mēs nevaram saprasties savā starpā. Tāpēc, ka izrādās, ka mūs neapvieno pozitīvais mērķis. Tas pozitīvais mērķis uzcelsim savu valsti, uzcelsim savu nākotni. Nav tik apvienojoši, kā nogāzīsim tos un atņemsim tiem, kas līdz šim bija pie varas. Tāpēc vienmēr šis ir temats, par ko iet runa. Tātad apvienojas ienaidnieki, tas ir iespaidīgs spēks, lapas, lukturi, ieroči, viņi ir atnākuši pie Jēzus, kā pie kaut kāda tiešām bandīta, acim redzot baidīdamies, ka viņš tiešām varētu izrādīt zinām pretestību, jo viņa teksti liekas ļoti revolucionāri. Bet mēs lasam, Jēzus zinādams, kas nāks pār viņu, izgāja pie tiem un jautāja, ko jūs meklējat. Un tie atbildēja, nāceriet Jēzu, tāpēc, ka šie cilvēki lielākom tiesi Jēzu nepazina personas. Un tā ir atkal ļoti interesanta lieta. Lielie spēlētāji kā vienmēr paliek ēnā, ja Jēzus to var ļoti spilgti redzēt. Tur pilīs savās viņi pieņem lēmumus. Darītāji atnāk, viņi pat īsti nezin, kas tas Jēzus ir. Citos evaņģēlijos tiek sacīts, ka Jūda sarunā speciālu zīmi, ka viņš vēl bijies un noskūpstīs, apmetīsies ar kaklu Jēzu, lai tie pārējie zin, kurš tas ir. Tāpēc, ka viņi nezin, kas tas ir, viņi zin tikai, ja viņam jāarestē, kāds Jēzus nāca redz. Un tas ir atkal ļoti interesanta lieta, par ko varat domāt. Kā šajā pasaulē. Visbriesmīgākās lietas notiek tieši tāpēc, ka mēs esam tā ļoti veiksmīgi sadalījuši tos pienākumus. Un tas nozīmē, ka bieži vien izpildītāji nesaprot, kāpēc viņi kaut ko izpilda, bet viņi tik cītīgi to izpilda. Un to mēs arī redzēsim tālāk. Bet Jēzus iznāk viņiem pretī, ko jūs meklējat? Viņi atbilda to, kas viņiem ir sacīts. Nāceriet Jēzu. Un tad viņš tiem sacīja, es esmu. Jaunais Bībeles tulkojums speciāli izceļ šos vārdus, es esmu. Tāpēc, ka tie ļoti atgādina vecās derības notikumu, kur tad, kad Mozes sastopās ar Dievu degošajā krūmā un prasa Dievam viņa vārdu, Dievs saka, es esmu. Proti, viņš saka, mans vārds ir esošais. Tas, kas ir. Ļoti interesanti. Bet nu šeit viņi ir ievikuši lieliem burtiem šo vārdu. Es esmu, bet tam ir vēl viens ļoti interesants iemesls, tāpēc, ka Jēzus saka, es esmu, un pēc mirti viens no viņa mācekļiem sacīs, es neesmu, bet tas ir cits stāsts.
Bet kas šeit notiek, draugi? Es gribu, lai jūs redzat. Šajā fragmentā parādās Jēzus bijis fundamentāla atšķirība. Iedomājieties normālu situāciju. Jums ir kaut kādi lojāli cilvēki, kas ir zvērējuši, ka viņi līdz mūža galam, līdz pēdējiem par jums stāvēs un kritīs. Un ir kritiskais moments. Ir kritiskais moments, kā atnāk jūsu pretinieki, viņi ir apvienojušies vienotā frontē, viņi grib iznīcināt šo te vadoni, šo te līderi. Kāda ir pasaulīgā domāšana? Pasaulīgā domāšana saka, līderis ir nenormāli svarīga lieta. Viņš ir tas, kas nes dievišķo vēstu. Viņš ir tas, kam ir visas privilēģijas rokā. Viņa dēļ mēs normālos apstākļos esam gatavi ziedot jebkuru un jebko, un visi upuri ir pietiekami. Tas ir atkal kā darbojas normāli līderi, ne? Mani kalpi cīnās par mani. Tur ir atnākuši kāda ar ieroķiem. Nu tad normālai reakcijai būtu jābūt tādai, ka Jēzus mācekļi vienkārši sāk kautiņu, un pa to laiku Jēzus ar varbūt kādiem saviem lojālākiem cilvēkiem, vai varbūt vispār viens pats, laižās lapās, pēc tam viņš sapulcina karaspēku, nāk un atriebi to visu, protams. Un vēl piešķir pieminekļus visiem saviem, un zvaigznes piespraužu visiem, kas ir pildījuši savus uzdevumus, vai ne? Jo tāpēc, ka tas ir upuris, ko katrs vadonis ir gatavs pienest savu tautu, savus cilvēkus, vai ne, lielās lietas labā. Bet kā tā, ka vienmēr tās lielās lietas labā cieš tie normālie cilvēki? Un tie, kas to lielo lietu bīda ļoti tieši, kaut kā pamanās sevi pasargā. Tad lūk. Jānis grib uzsvērt, ka Jēzus dara pilnīgi pretēju lietu. Viņam būtu iespēja fantastiski izmantot šo lietu. Ko jūs meklējat, ja es no nācerēts? Viņi pat nezin, ka viņi runā ar viņu. Nu tad ko? Vai ne? Iedodam viņiem kaut ko, lai viņi aizarestē, pēc tam konstatēs, tas vispār nav tas brīnišķīgs labas risinājums manā galvā. Kā varētu izvairīties no šīs situācijas? Bet Jēzus iziet priekšā un viņš saka, ego eimi, es tas esmu. Un tas pārsteidzošais ir, ka mēs lasām, ka tad, kad viņš sacīja, es esmu, tie pārējie atkāpās atpakaļ un pilnīgi nezināja, ko darīt. Krita pie zemes, ļoti tāda dramatiska vārda. Tā, ka Jēzus viņam vēlreiz jājautā, ko tad jūs meklējat, jo saka, Jēzus nācīs. Un viņš saka, es tas esmu. Viņš saka, es tas esmu. Respektīvi, šajā gadījumā nevis Jēzus upurē savus sakotājus, lai nodrošinātu savu dzīvību, lai nodrošinātu savu veselību. Bet ir otrā. Viņš iziet priekšā un viņš saka viņiem, es jums teicu, ka es esmu. Ja jūs meklējat mani, jūs divreiz pateicāt, ka jūs meklējat mani, nevis visus Jēzus mācekļus, jūs pateicāt, ka jūs meklējat mani, tad ņemiet mani cietri, tie pārējie lai iet. Un mācekļi aizbēg un tiek atlaisti, jo tie cilvēki ir tik samums. Un šeit mēs redzam to, man būtu daudz ko jums teikt par to, kā šis Jēzus vārds es esmu, kā šī viņa spēja nostāties pret tiem, ja tā drīkst teikt, vai iznākt pretī tiem, kur ir ar ieroķiem rokās, karavīri, brutāli cilvēki un viss visādi tur sapulcējušies, pūlis tāds. Šī spēja iziet pretī un pateikt, es tas esmu, ir tik pārsteidzoša. Tur ir tas viņa garīgais spēks, kura priekšā tie pārējie ir pilnīgi samulsti. Viņi nav gaidījuši kaut kā tā. Viņi ir paraduši, ka cilvēki slēpjās, ka cilvēki noliec to, ka viņi ir tas, kas viņi ir, briesmi priekšā. Jēzus vajadzētu teikt, es neesmu Jēzus un atcerēts. Lai izglābtu savu vārdu, bet viņš neizglābtu savu vārdu. Viņš iet līdz galā. Lai izglābtu savus mācības. Un tad jūs varat domāt, kas tas ir par spēku, kurš arī šādā situācijā domā nevis par sevi, bet par tiem, kas viņiem ir uzticēti. Un mācekļi tajā brīdī to nesaprot. Viņi ir pārbijušies kā diegi, viņi pazūd no turienes. Bet vēlāk viņi saprot, ka Jēzus viņus izglāba.
Un, ja jūs esat kādreiz dzirdējuši, mēs pagājušreiz arī to pieminējām, šo slavenos vārdus, ka ar viņa brūcēm mēs esam dziedināti, tad pateļai šeit tas ļoti spilgti parādās. Mācekļi, personi, jūs nevarat to iedomāties, jums mēs to tā abstrakti lasām, bet mācekļi personiski bija piedzīvojuši, ka Jēzus viņus izglāba ar to, ka viņš nostājās priekš. Un šeit ir interesanti vēl viena nians, draugi. Evaņģēlija liecina, kas ir ļoti svarīgi, ka Jēzus negribēja mirt. Viņš nav pašmērķis. Viņš nav tāds, kurš saka, sitiet man ātrāk krustā. Tas ir manas dzīves piepildījums. Nē. Mēs lasām, ka viņš ik pa brīdim izvairās, kur jau liekas, ka nu pat viņu saņems ciet, viņš kaut kā pamanās aiziet. Visur tur, kur tas var nenotikt, viņš izmanto savu gudrību, lai paliktu dzīves. Ir tikai viens gadījums, kad Jēzus ir gatavs nostāties uz ciešanas zemi. Un tas ir tad, kad viņam vairs nav variantu. Un viņam ir jāizdara izvēle. Vai nu es, vai tie pārējie, kas man ir mīļi, un tie, kas ir man mācībā. Ja nav vairs iespējams cits ceļš, tad Jēzus saka, tad es, nevis viņu. Un vēlreiz es atkārtošu, tas mums ir tā, vai ne, salīdzinoši abstrakti. Bet tas ir apmēram tāpat, kā tu būtu karā un tev uzbruktu kāds un kāds no taviem biedriem nostājas priekšā. Un tu pēkšņi saproti, ka principā viņš ir vada budiskā nozīmē upurējis tevis dēļ. Tātad šī atšķirīgā domāšana, kas Jēzū tik ārkārtīgi spilgt izpaužās, šī atšķirībā, atšķirīgā rīcība. Nevis paslēpties aiz citu mugurā, bet drīzāk pašā paņem gultas uz sevi. Lūk, šo pieredzi vēlāk mācekļi ļoti spilgti atcerējās un saprata. Un ko vēl es gribu teikt, draugi? Jēzus nav gļēvs. Kādreiz mēs viņu tā attēlojam. Mums tā liekas, nu viņš tā ļāvas arī krustā sist, vai ne? Viņš tur saka, vajag pagriezt otru vaigu, ka tātulīt arī nāksim. Bet īstenībā, piedodiet, nostāties šajā brīdī un pateikt to, ka es tas esmu. Tas nav ļēmums, tas nav bājums, tas nav easy, kā latvieši saka, tas nav vienkārši. Tur šis es esmu skan. Un tāpēc Jāņa evaņģēlijs to ieliek iekšā. Viņš saka, tur patiesībā tas dievišķais es esmu izskan tādī brīdī, kad kāds iznāk priekšā un atdod savu dzīvību par tiem, kas viņam ir. Vienīgais gadījums. Un es to ļoti uzsveru daug, tāpēc, ka Jēzus iepriekš kādā citā vietā evaņģēlijos saka, ja kas grib man sakot, lai tas ir gatavs ņemt savu krustu un nāk man līdzi, un tad kristieši spekulē par to, ko nozīmē nest. Krusts, un tad domā, ka katras ciešanas ir krusta nešanas muļķība. Krusta nešana, par ko Jēzus ir tieši tas pats. Viņš saka, ja tu gribi sakot manam piemēram, tev ir jābūt ļoti drosmīgam cilvēkam. Tev ir jābūt patiešām atradušam savai dzīvei tādu pamatu, ka tu vari sacīt, es zinu, kā dēļ ir vērts dzīvot, un es zinu, kā dēļ ir vērts pat mirt. Un tikai tas cilvēks, tā pa īstam dzīvo, kas ir sapratis, ka ir kādas lietas vai kāda cilvēka, kuru dēļ es esmu gatavs atdot pat arī savu dzīvību. Tas ir tā ļoti interesanti, atkal aicinu jūs vienkārši aizdomāties, ka īstenībā tikai konfrontācija ar nāvi ir tā, kas aktivizē cilvēku, tā pa īstam dzīvot vienu lielu dzīvi. Viņš iznāk priekšā un viņš izglābi savus mācekļus ar to, ka atdod sevi. Bet atdod tik iespaidīgā veidā, draugi, ka tie tur samulst no šīs spēka, ko viņi ierauj. Bet, nu, protams, mācekļi jau ir mācekļi, ne jau nu viņi tagad visu to saprot. Tur ir viens no dedzīgajiem Jēzus mācekļiem, Pēters. Mēs lasām, viņam bija zobens. Un izvilcis to, viņš cirta augstā priestara kalpam un nocirtam labo ausi, un šī kalpa vārds bija Malhs, bet Jēzus Pēterim sacīja, liec zobenu makstī.
Šī kalpa vārds bija Malhs. Un kura tas interesē? Ne? Jūs interesē. Un kāpēc tas ir svarīgi? Zin kā Jānis vienkārši, nu viņš vienkārši zināja to, cieš tā cits te pauzrīkst. Kāpēc viņš pārējos vārdus neminē? Ā, nu tikai tā to ausnocīja. Nu labi. Par ko ir stāsts, draugi? Pēteris nocērt ne jau ausi. Visās filmās esam redzējuši, kā tur smuki nocērt ausi, tur esot briesmīgs ievainojums un kas tur, ko tur. Viņš nevar nu, nociest ausi, viņš ļoti sarežģīti. Nu tā, gludi, kā to filmās rāda. Pēteris nebija tik filigrāns miesnieks un zobenu vicinātājs. Viņš bija zvejnieks. Drīzāk notika kaut kas pavisam cits. Viņš neizdarīja to, ko viņš bija. Jo tas jēdziens, kas tur apakšā ir, ja viņi pārtūka atpakaļ uz arabiešu valodu, un principā jāanalizē pat arī grieķu tekstu, mēs varam saprast, ka tā auss nav auss, bet drīzāk tas ir vārds, kas raksturo auss ļipiņu. Auss, apakšējā daļa auss ļipiņu, mums ir tādi auss ļipiņi, bet ir iespējams valodās dažās pateikt vienā vārdā to. Un ja jūs iedomājaties, ka viņš nocirta viņam šo auss ļipiņu, tad jūs varat sākt saprast, kā viņš to izdarīja. Nevis tā filigrāni, tā kaut kā visu ausi. Bet no sāniem. Viņš nocērt viņam no sāniem. Un kāpēc? Es domāju, viņš gribēja austiņu nocērt. Viņš gribēja cīnst bišķi zemāk. Bet rābīja bišķi pa augstu un bišķi pa švaku. Jo viņš nav trenēts karavīrs. Viņš vienkārši cērt, mēģinādams to galvu dabūt nost. Bet nocērt tikai ausi. Nu, starp citu labi, citāk būtu noslēgt kaut kāpēc vēl cilvēku. Bet, kas ir tas interesantais? Jānis pēc tam pārdomā šo vēl. Un viņš atcerās to, ka tas ir bijis augstā priestara, kurš vēlāk Jēzu notiesās uz nāri kalps. Dulos nozīmē verks. Tas nebija tāds algotnes, kad saņem algu par to, ko viņš dara. Tas ir verks, tas ir augstā priestara īpašums. Tālaik verdzības pasaules. Un, ja jūs palasītu veco derību, piemēram, 2. Mūsu grāmata, 21. Nodaļa 6. Pants, 5. Mūsu grāmata, 15. Nodaļa 17. Pants, jūs atrastu, ka vecajā derībā bija likumi, kas sacīja, ka verga zīme ir caurdurta aus. Piedodiet, dārgās dāmas. Bet principā, ausi caurdūra un tur kaut ko ievēra, cilvēkiem sākumā to pašu iemeslu dēļ, ko to šodien cilvēki dara govīm. Proti, ja tai govī tai ausī ievērt to riņķi vai cūkai degunā, tad principā tas ir īpašumzīme, vai ne? Tur var nolasīt, kam viņš pieder. Un šajos pieminētajās vecās derības tekstos ir sacīts, ka ar īlenu pie durvīm. Jā, pie durvīm ir šī auss. Un tad visi redz, ka tas ir verks. Un nevar to vairs noslēpt, un tad, lai tas cilvēks tev kalpo visu atlikušo mūžu. Tātad šis ir augstā priestera verks, kurš nesevī šajā auslipiņā šo zīmi, ka viņš nav brīvs. Un Pēteris cērtot, tieši to ausdaļu nocēr. Jums varbūt sāk iezīmēties kaut kas, ko Jānis vēlāk pārdomātams notikumus ieraugi. Un tad viņš atklāja, ka šī kalpa vārds ir Malhs, kas ir arabiešu izloksnē tas pats, kas ebreju valodā Melech. Un ebreju valodā Melech nozīmē ķēniņš. Ķēniņš. Kungs. Ķēniņš. Lūk, stāsti par ko? Tas, kurš ir augstā priestara, vecās reliģiskās sistēmas verks. Viņam tiek nociesta šī auss. Verga vārds ir ķēniņš, bet viņš vergo tajā vecajā sistēmā. Bet tādī brīdī, kad Pēteris viņam nocērt šo auss, viņš zaudē šo savu piederību zīmi vecajā sistēmā. Un šādā veidā tiek nošauti, ja tā drīkst teikt, divi zaķi. Tātad no vienas puses mums vienkārši kaut kāda epizodīga izstāstīt. Bet no otras puses mēs aizdomājamies par to, ka faktiski šeit iesākas stāsts par to, kā mūsu domāšanai un mūsu piederībai jāmainās. Mēs esam vergojuši tai vecajai domāšanai un vecajai sistēmai. Kaut arī mums vajadzēja valdīt pār to. Mūsu vārds norāda, ka mēs esam Dieva bērni. Mēs patiesībā esam šīs pasaules gara īpašums. Un mums ir ļoti grūti no tā tikt vaļā.
Un Pēters faktiski nejauši pirmo reizi pielieto sev dotās Kristus pilnvaras tā pa īstam atraisītams cilvēks no viņa verdzības, atslēgdams varas un padarītams cilvēku brīdi. Un tas ir ļoti interesanti, ka, lai tiktu vaļā no savas iepriekšējās dzīves, tev kaut kas tajā ir jāzaudē. Bet vēl viena lieta ir, ka Jēzus saka, ka Pēteri kliedz zobenu mactī, tas nav risinājums. Jo tad, kad Pēteris sāk šo agresiju, tas viss draud izvērsties par kaut ko ļoti problemātisku. Jēzus ir upurējis sevi tāpēc, lai te netiktu izlietas asins. Un atkal, draugi, padomē par to, cik bieži mēs savu skolotāju un kungu pārprotam, cik bieži ir tā, ka mēs zinām labāk. Un kristiešiem vienmēr ir paticis ņemt zobenu rokā. Un viņiem vienmēr ir licies, ka viņi zina labāk par viņu. Kad Jēzus ir sacījis, kādā citā vietā, paralēlajā evaņģēlijā viņš saka, ka lieta zobenu makstī, ka zobenu ceļ no zobenu kritīs. Tas viņa ceļš ir cits. Un šeit viņš saka, vai tad man nedzer to biķēri, ko mans tēvs man ir devs. Un šeit atkal esiet uzmanīgi, tas nenozīmē to, ka Dievs tagad, jūs saprotat, no kā lai jums, tas ir interesanti, ļoti atkal liela tēma. No vienas puses Jēzus nāve bija absolūti iepriekš paredzēta un savā ziņā vajadzīga. Tāpēc, ka bez šīs nāves tas lielais lūziens mūsos un pasaulē nebūtu noticis. No otras puses neiedomājieties lūdzu to tā, ka Dievs pats tagad mērtiecīgi Jēzu iznīca. Tad, kad Jēzus runā par biķeri, ko tēvs viņam ir nolicis, viņš runā par to, ka viņš ir nācis šajā pasaulē kā viens no mums. Un ja viņš šajā pasaulē nespēlē pēc šīs pasaules noteikumiem, tad jums nav jābūt īpaši apdāvinātiem kaut kādos vēsturiskos diskursos, lai jūs saprastu, ka tas, kas nespēlē pēc noteikumiem, tiek vienkārši, nu, kā saka, dabūts pie malas. Tādā ziņā Jēzus saprot, ir tikai divas iespējas. Vainu kļūt agresīviem. Izcīnīt cīņu. Kā tu man, tā es tev. Mēs izcīnam cīņu, bet finiš ir tāds, tur līķu kaudzīte ir lielāka, bet agresija nav mazinājusies. Iedomāties, ka es varu naidu uzvarēt ar naidu, ir samērā absurdi. Jo ar naidu es varu uzvarēt konkrētus cilvēkus, bet ja es pats esmu naidīgs, tad naids saglabājas kaut vai tikai caur mani. Tāpēc vienīgais veids ir konsekventi uz brīdi atteikties šo naidu īstenot. Ja? Tas nav tāds lēts pacifisms, bet tas ir stāsts par to, ka Jēzus konsekventi šai brīdī saka, ka mans uzdevums šai brīdī ir nevis cilvēks zobens, bet līdz galam izstaigāt šo ceļu un parādīt, kas te patiesībā notiek. Labi, iesim uz priekšu. Nākamā lielā epizode ir saistīta ar Jēzus tiesu. Un Jāņa evaņģēlijs to sadala divās daļās. Šodien parunāsim par pirmo daļu. Proti tiesa augstā priestera priekšā un pasaules priekšā. Vēlāk nākamā reize parunāsim par laicīgo tiesu, par to, kā Jēzus tiek atvests pie Poncija Pilāta, arī citas nianses šeit. Bet šeit tātad Jēzus tiek tiesāts. Un atkal es nolasīšu šo tekstu, un es aicinu jūs šajā tekstā sākt pamanīt to, kā drāma veidojas, draugi. Kā tiek meistarīgi no Jāņa puses atklāts šis milzīgais kontrastējums starp to, kā rīkojas Jēzus, kurš nevardarbīgi atnāk priekšā un pasaka, es tas esmu, un ar to pietiek, lai visi nokristu gar zemi. Savukārt, Pēteris tur sāk vicināties ar savu zobentiņu, tik vien var izdarīt, kā austiņu nociet, un neko viņš nevar panākt, un neviens viņam nopietni. Tieši tāpat arī šeit, kāda būs milzīga starpība, kāds Jēzus ir šo priesteru un garīgo līderu priekšā, varas nesēju priekšā, vareno priekšā. Un kāds ir Pēteris, tad, kad viņš ir pavisam citā mierīgākā situācijā, kā viņš rīkojas. Mēs lasām tad kareivi ar savu virsnieku un jūdi, sargi, saņēma Jēzu, sasēja viņu un aizveda vispirms pie Hanna,
Tas bija sievas tēvs Kajafam, kas tajā gadā bija augstais priesteris. Divas piebildes draugi. Vārds Hanna, no kā ir latviskais Anna, tulkojumā nozīmē žēlsirdība. Žēlsirdība. Nevis žēlastība, tas dāsnums, bet žēlsirdība. Ar to domu iežēloties, būt žēlīga, būt maiga. Un viņš ir, jā, nu viņš ir radinieks Kajafa, kas ir tagad augstais priesteris. Un šeit ir interesanti, tāda katru gadu augstie priesteri, acim redzot, nezinu, katru gadu vai diezgan bieži, tomēr mainījās savos pienākumos. Bet kā mēs redzam, šeit atkal ir starpības ar to, kas ir reālais varas nesējs un tas, kurš ir formālais varas nesējs. Bet es nezinu, vai jūs to zināt. Bet vārds Kajafa, jums ir zināms citā izruna no evaņģēlija. Paņemiet to jē un ī, tur bišķiņ ārā. Jūs viņu pazīstat. Kajafa ir tas pats vienkārši Kefa. Kajafa. Un Kefa nozīmē klints. Un tas bija vārds ar miešvalodā, ko Jēzus piešķīra Simonim. Ko mēs pazīstam zem vārdu Pēteris, no savukārt Petros, kas ir grieķvalodas vārds, kas nozīmē klīns vai akmens. Tātad ideja kā? Augstais priesteris klīns, kurš pieņem lēmumu. Un tam pretī viens cits klīns, nabag Pēteris, kurš, kā jau sacīju, šo savu vārdu ir ieguvis iespējams savu ļoti īpatnēju raksturību šī dēļ. Bet tātad viņi sūta viņu pie žēlsirdīgā. Pie žēlsirdīgā. Augstā priestara pie cilvēka, kuršam vajadzētu, arī tīri vārds viņu uz to norāda, vajadzētu reprezentēt, vai ne to labāko, kas cilvēkā ir. Un tiek piebilst, ka Kajafa bija tas, kurš jūdiem bija devis padomu, ir labāk, ja viens cilvēks mirst par visu tautu. Un atkal, ko jūs nejūtat šeit ir, ka priestera, augstā priestera sievas tēva vārds ir Hans, žēlsirdīgais. Kajafa savukārt, tā gada augstais priesteris, Kefa, klints, ir nācis klajā ar vienu domu, evaņģēlija to iepriekš ir aprakstīja. Viņa teica, tas Jēzus. Saprotat, nu viņš jau nav slikts cilvēks, bet viņš rada tādu turbulentu cilvēkus. Tur viņam ir kaut kādi sekotāji, viņš kaut ko tur runā par Dieva žēlstību. Viņš tur sanīstās tad ar saduķējiem, tad ar farizējiem. Viņš rada mums problēmas, ka nesanāk tā, kā bija iepriekš. Un iepriekš bija tā vēsturiski, ka bija ik pa brīdim jūda tautā radušies kaut kādi tādi revolucionāri aktīvisti, kurus pēc tam romieši ar lielu spēku apspieda, un drošības labāds, tad vēl arī piespieda mazliet vairāk. Jūs zināt, atkal kā vara darbojās, vai ne? Viņiem tādi vāji dumpinieki vienmēr ir izdevīgi, jo viņus kontrolējot, tu vari faktiski palielināt savu varu. Mūsdienās tieši tas pats. Uztaisam vien kaut kādu ģerbas un nomainam likumdošanu, kā rezultātā mēs reāli kontrolējam vispār. Jo. Tieši tāpat darīja romieši. Un kā jau pasaka, pēc likuma, pēc jūdu domāšanas, jūda, jūdu, ebrejam ebreju, nodod nāvē romiešiem. Nu, jūs saprotat, nu, tas ir, nu, kā lai pasaka, nu, tas ir pret jebkādiem likumiem. Bet Kajafa ir klints. Un Kajafa saka tā, ja to prasa visas tautas labums, mums šis grēks ir jāuzmēmas un jāizdara. Principā sist tos tautas ienaidniekus un sūtīt viņu bērnus uz Sibīriju un šaut cilvēkus ir, protams, nepatīkams darbiņš, bet kas jādara? Jā, es saprotu. Pārāk augstas likmes, pārāk daudz likmes. Un tāpēc viņi tātad ved viņu vēlāk uz Kajafas pili, tāpēc, ka Kajafa ir tas, kurš ir pieņemšu lēmumu.
Un tagad iedomājieties, viņš ir augstais priesteris. Viņš ir priesteris. Un priesteru uzdevums bija kas? Priesteru uzdevums ir upurēt. Vai ne? Vecajās derības kontekstā. Viens no galvenajiem uzdevumiem. Pienes Dievam upurus. Pienes Dievam labus, pareizus upurus. Lai Dieva dusmas novērstu. Un evaņģēlijs grib, vai jūs dzirdat? Evaņģēlijs mums pasaka, redz, kur tas ir. Tas ir, kas ir īstais upurs. Tas, kā sabiedrība funkcionēja, ka viņas augstie priesteri, vienalga, vai tie būtu eksperti, vai politiķi, vai sazina, kas ir sabiedriskās domas veidotāji, bieži vien mācītāji un bīskapi, viņi ir tie, kuri rāda, kas ir jādara. Nu, nav pārāk patīkams darbiņš tur svilināt raganas, bet nu, ko vajag, to vajag, vai ne? Un švaks ir tas augstais priesteris, kam paliek žēl tās aitiņas, ko viņš vajadzētu, viņam vajadzētu upurēt Dievam. Vai ne? Kas tad tas pa priesteri? Jābūt ir cietam. Jābūt ir ar pārliecību. Lūk, kāds mums ir vajadzīgs augstais priesteris. Un tas saka mums, tas Jēzus ir jānomenē, tas ir pilnīgs ārprāts. Bet mums tas ir. Mums tas ir vienkārši jāizdara, tāpēc, ka savādāk būs vēl lielāks ziepes. Romieši atnāks atņems mūsu varu, romieši atnāks mūsu te visus apkaust. Jādabū pie malas, vienalga kā. Jādabū pie malas. Un viņa koncepts ir ļoti skaidrs, un cita evaņģēlija saka, ka īstenībā viņš bija kā pravietis. Ja? Viņš pat tiešām ļoti labi saprata, kā sabiedrība darbojas. Jo redziet, te ir vēl viena lieta. Vecā derībā cilvēku upurēšana bija pazīstama lieta. Visiem pagāniem bija pazīstama lieta. Pat latviešiem, jūs to slaveno gleznu apskatīties, kā senie latvieši, savu balto zirdziņu, tad viņi noliek viņam priekšā kociņu, ar kuru kāju pārkāps, tad mēs vai upurēsim, vai neupurēsim tos mūsu gustekņus, mūsu latviskajiem dieviem. Ja? Latvieši nebija nekāda tāda ņuņas. No viņiem baidījās diezgan liela apkārtne. Viņi bija slaveni ar to, ka viņi ir arī cieti cilvēki. Ja? Bet vecā derībā ļoti skaidri tiek iezīmēts pirmais solis. Cilvēku upurēšanu to nav aizliegt. Ja vajag kāds slaktēt slaktiem dzīvniem. Dzīvnieks simboliski piepilču upuru lomu. Kamēr tur kūpa gaļa, kamēr Dievs ir apmierināts, kamēr mēs to agresīvi izlēm. Ja zināt, dzīvnieks ir dzīvnieks, nu cik tu tās aitas tur kādreiz ir pavisam slikti, tad tu tur slaktē, asins šķīst, bet labu nekā. Tāpēc pēdējā nozīmē cilvēku upurs ir visspēcīgāk. Un kamēr tev gāzes kamerā kurās, tamēr visi danso. Tāpēc, ka visi negrib tur nokļūt, un visi darbojas tā, ko tu grib. Tāpēc cilvēku upurs ir pats spēcīgākais. Un ja vecā derībā cilvēku upurs tiek aizstāts ar dzīvnieku, jēru, piemēram, tad jaunā derība nāk ar pieteikumu, ka Jēzus, kam mēs ticam, kas bija Dieva reprezentants Dieva vidū, cilvēku vidū, viņš ir patiesais Dievs. Tas ir cik interesanti. Un tad mēs pēkšņi saprotam, draugi, kad Kajafa iesaka upurēt Jēzu, tad tas nav tāpēc, ka Dievam to vajag. Bet stāsta par to, ka mūsu agresivitāte nepārtraukti prasa kādu mūsu. Nepārtraukti prasa kādu jānīstu. Un tiesa mēs, kam šo upuru vajag. Un mēs upurējam viens otru, mēs upurējam, ja vajag dzīvnieku. Bet, ko jaunā darība saka, tādā veidā patiesībā dziļākajā mūsu. Mēs nogalinam pašu Dievu. Un kā es esmu jums daudzreiz to sacījis? Viss kristietība ir šis viens teikums. Cilvēks ir spējīgs Dievu vārdā nogalināt pašu Dievu. Cilvēks ir spējīgs piesist krustā Dievu, sakot, ka viņš kalpo Dievam. Kā? Nu, vot tā, ka augstais priesteris ar visu savu sievas tēvu žēlsirdīgo ir tik ciets, ka viņš ir gatavs nogalināt, zinot, ka viņš to nedrīkst darīt. Viņš ir gatavs to nogalināt, jo viņa plānus tas dar. Un viņam ir taisnība, tas tiešām darbojas. Tikai tas, protams, nav dievišķis ceļš, tas ir absolūti šīs pasaules ceļš. Bet nu iesim uz priekšu mazliet. Simons Pēters un vēl viens māciklis sekoja Jēzu. Ārējie kaut kā nē. Nu, ko tad tu daudz sekot, ka nepaņem cietu? Šis māceklis bija pazīstams augstiem priesteriem, un viņš iegāja līdz ar Jēzu augstā priestera pagalmā. Izrādās, tāpēc viņš sakoja. Nu labi.
Bet Pēteris palika stāvam ārā pie vārtiem. Tad tas otrs māceklis, kas bija pazīstams augstam priesterim, iznāca ārā un parunājas ar vārtu sargātāju, ieveda Pēteri iekšā. Kalponi, vārtu sargātāji, Pēterim sacīja. Vai tik tu arī neesi no šī cilvēka mācekļiem? Un viņš atbildēja, neesmu. Bet kalpi un sulaiņi sakūruši no ogliem uguns, kur stāvēja un sildījās, jo bija augsts. Un arī Pēteris piestājās pie tiem un sildījās. Tikmēr augstais priesteris izstaujāja Jēzu par viņa mācekļiem un par viņa mācību. Jēzus tam atbildēja, es pasaulē esmu atklāti runājis. Es vienmēr esmu mācījis sinagogā un templī, kur sanāk kopā visi jūdi. Un neko neesmu runājis slepenībā, ļoti svarīgi, neko neesmu runājis slepenībā. Ja, nav tā, ka Jēzus bija slepenā mācība, ko neviens nezin. Kāpēc tu jautā man? Jautā tiem, kas ir dzirdējuši, ko es viņiem esmu runājis. Redzi, tie zina, ko es esmu teicis. Es zinu, kā jūs dzirdat šos vārdus, bet šos vārdus atkal saka viens cilvēks, kurš zina, kas viņš ir. Pat, ja viņš ir ļoti apdraudēts nāves priekšā, viņš zina, kas viņš ir. To nolasa viens no kalpiem, mēs tālāk lasam. Kad viņš to runāja, viens no sargiem, kas turpat stāvēja, iesita Jēzum pa sēdu. Sacīdams, vai tā tu atbildi augstam priesterim? Un Jēzus viņam sacīja, ja es esmu runājis aplam, tad pierādi aplam. Bet ja pareizi, tad kāpēc tu man siti? Tad Hans viņu sasietu aizsūtīja pie augstā priestera kājās. Bet Sīmans Pēters stāvēja pie uguns un sildījās. Un tad, ja viņam jautāja, vai tu arī neesi no viņa mācekļiem, bet viņš liedzās teikdams, neesmu. Viens no augstā priestera kalpiem, radinieks tam, kam Pēters bija ausi nocietis, sacīja, vai tad es tevi neredzēju kopā ar viņu dārzā, un Pēters atkal liedzās. Un tu te dziedāji. Dažas lietas šeit gribu akcentēt. Vispirms šis vārds neesmu. Ar ko tas asociējas jums? Ar ko tas sasaucās? Jēzus sacīja, es esmu. Viņš bija spējīgs nostāties ar to, kas viņš ir. Iepratī cilvēkiem ar lāpām ieročiem un visu pārējo, kur viņi atnākuši viņu gūstīt. Iepratī tam viņa māceklis vārdā Klins sastopās ar kalponīm. Piedodiet, es lietošu šo pamazināmo vārdu. Ar vienu sievieti, kas tur kaut kur pie vārtiem vienkārši ir un figurē. Un viņa atpazīst, ka Pēters runā tā kā galiliešu izloksnē. Un viņš saka, vai tad tu neesi viens no viņiem, no tiem galiliešiem? Un Pēters saka, nēs. Viņš to saka pirmo reizi, un pēc tam, pēc epizodes, kas iesprausta pa vidu, kur Jēzus sarunājas ar augsto priesteri, Pēters vēlreiz pasaka tieši šo pašu vārdu. Nēs. Un jūs saprotat, ka šeit Jāņa evaņģēlijs šo drāmu kāpina maksimāli, sacīdams, Jēzus teica, es esmu. Pēters saka, es neesmu. Jo viņš noliec to, kas viņš patiesībā ir. Un viņš viņu noliec to nevis pat ļoti tieši apdraudējumu kontekstā, bet viņš to noliec totāli noliec. Vienkārši tāpēc, ka viņam ir baili izcelties no pūļu laukā. Un šo pūli savukārt raksturo šie kalpi un sulaiņi, kas ir sakūruši no ogliem ugunsku. Jūs jau zināt, cik tas ir romantiski un cik tas ir jauki. Bet uguns visā Bībelē vienmēr ir agresijas, tāda agresijas forma, agresijas simbols. Un tas uguns, kurš tātad ir, ka mēs pulcējamies ap kaut ko, kas sadara. Un ap tiem sārtiem mēs vienmēr esam pulcējušies. Un lai varētu neizcelties, lai varētu tur sildīties tajā kopībā, ko augstā priestera kalpi veido, Pēterim ir jānoliec tas, kas viņš ir. Un, draugi, atkal, mēs to lasam no malas, bet es gribētu, ka jūs mājās to vēlreiz pārlasat un padomājat un mēģināt to drāmu savā galvā, ja tā drīkst teikt, izspēlēt vēlreiz un vēlreiz. Patiesību sakot, ideja tāda. Cilvēkam ir ārkārtīgi grūti, neiespēja, pirmā veikta, paturēt savu identitāti.
apkārtējo spiedienu priekšā. Ko jūs teiksiet, es gadu varu? Īzī. Vēl nav pietiekami silta tā situācija. Jo tad, kad tev ir patiešām jāizdara izvēle, ļoti bieži tas mans es esmu pazudis. Mans es esmu sapūst ar to lielo pūlu, es esmu. Un savukārt Jēzus rāda mums to spēku, kur cilvēka es esmu sapūst ar dievišķo es esmu. Un tas ir vienīgais veids, kā tu vari izturēt šo milzīgo pūļu spiedienu. Kā tu vari nevis vienkārši sildīties kopā ar visiem, bet būt tas, kas tu esi. Un tas gailes, kas tur beigās iedziedās, draugi, tas ir simbols, kā jūs zinat, tāpēc luterāņi liek gaiļus uz saviem dienamiem, un katoļi tad mums par mums smējās, ka mēs tos elgtīvībā nokļuvuši nevairs normālus krustus, bet gaiļus turē uz torņiem. Bet tas iemesls, kādēļ tur ir tie gaiļi, tas ir no reformācijas laika, tas nomodā. Tik ārkārtīgi viegli ir iet līdzi pūliem. Tik ārkārtīgi ir viegli. It sevišķi, ja tas pūlis ir augstā priestera saime, vai ne? Reliģiski ļaudis ar Dieva vārdu uz lūpām. Viņi zina, kas Bībelē rakstīts. Ko jūs teikt, vai ne? Tā aprobežotība ir milzīga. Un Pēteris to jūt, un tāpēc viņam ir ārkārtīgi grūti tam pretoties. Un tas ir tas, kas notika šajos stāstos. Ka mācekļi saprata, mēs varam teoretizēt par to, ka velns ir reāls vai nav reāls, bet viņš ir reāls. Tādā nozīmē, ka tad, kad tas gars darbojas, tad turēties tam pretī ir praktiski. Šausmīgi grūti. Un patiesībā, es jums teikšu godīgi, pie Jēzus, tas, kas tur notika pie Jēzus, ir tiešām savā ziņā ļoti aprīnojami. Jo ir cilvēki, kas ir agresīvi vienkārši stāv pretī. Nu, tur pļaustās, tur klaigā, tur kliedz, ja? Bet tādi, kas saglabā mieru, un to, nu, nav agresīvi, bet paliek tas, kas viņi ir, ir ļoti liels retums, bet viņi izmaina pasauli. Viņi izmaina laikmetus. Daži disidenti, daži pretestības cilvēki, kuri ir spējīgi atvest veidu, kā pastāvēt, ir tie, kas maina liktenis. Bet, ko es gribu sacīt, ir, ka normāliem, mums normāliem cilvēkiem, ir tikai viens veids, kā stāvēt pretī lielajiem spēkiem. Mums ir jāveido alternatīvu kopīgi. Par to būs runāts mazliet vēlāk. Bet tāpēc Jēzus vienmēr sacīja, ka elles vārtus varēs uzvarēt nevis atsevišķi individu, respektīvi šo sistēmu. Nevis atsevišķi individu. Viņš saka, bet mana baznīca. Tie, kurus es pulcinu kopā. Tā jaunā cilvēka kopība, kam vajadzētu kristietībai būt, tie ir vienīgie, kas var sevi iznēsāt citu garu. Un vai tad, kad arī baznīca piespēlē tām garām, kurš Jēzus ir krustā. Nu, ne Jēzu, bet citus, kuros šobrīd Jēzus māja. Tad ir tā. Tad ir tā, kā augstais priestnes būtu galvenais slaka. Un tad tauta ir beigta. Tad neviens nevar izdarīt galvā. Bet kamēr baznīca turās pie svētā gara, kamēr viņa turās pie tās spēka, kas ir Kristu, mēs varam viens otru atbalstīt. Un kā kopība, kā organizēta kopība, mēs varam radīt pretestību vislielākajiem pasaules spēkiem un tos uzvarēt. Tāpēc, ka šai kopībai ir taisnība. Bet vēl pašās beigās piedodiet, ka tik gari. Saruna starp Jēzu un augsto priesteri, kur tātad augstais priesteris iztaujā Jēzu, un tas augstais priesteris tā kā ir šis kaļ. Tātad tas viens, tā viena kēfa, tas viens klints tur ir izšķīts. Un tas otrs, kā buldozojas, iet uz priekšu. Par ko ir runa? Viņš iztaujā Jēzu. Ko tad tu esi mācījis? Lai varētu viņu pieķert un Jēzus viņam atkārt. Ko tu man jautā? Tāpat tu man neticēsi. Ja es tagad teikšu, ka es neko nesaku pret Romu, tev jau tas neinteresē. Tu jau teiksi, ka cilvēki ir dzirdējuši, ka es runāju pret Romu. Jautā viņiem, ko tu man prasi. Un viņš ļoti pareizi lietas. Bet augstā priestera kalps momentā norēģēja uz to, ka viņš jūt, šeit ir viens cilvēks, kurš nepakļaujas sistēmai, kurš nav gatavs turēt rīcošām kājām stāvēt tā kā jūs priekšā. Un viņš viņam iesit vainu. Un tas nav nejauši galva. Tāpēc, ka Jēzus mums mācīja, ja tev sit vienā, pa vienu vainu, tam pagriez arī otru.
Un ja jūs gribat zināt, ko nozīmē Jēzus pašizpratnē pagriezt otru vaigu, tad mācieties šeit no viņa. Pagriezt otru vaigu nenozīmē, cit man vēl. Pagriezt otru vaigu nozīmē, ka tu neaizbēc asti starp kājām iešmiec, bet tu turpini palikt tas, kas tēs. Un tu turpini mierīgi un nosvērt jautājumu, kāpēc tu man esi. Tu var dabūt uzreiz, un tad tu jautās vēlreiz, kāpēc tu man esi. Un šī viņa absolūtā nepiekāpība ir tā, kas izved no pacietības viņa ienaidniekus. Absolūtā tā. Nekas tā neizved no pacietības, kā viens cilvēks, kas mierīgi un nosvērt jums iebilst. Un, ja es sacīju, tas ir tas spēks, tev nevajag sist viņam pretī, jo tad, ja tu viņam sit pretī, ja Jēzus būtu viņam iesitis pretī, tad viņu varētu normāli piesist krustā vai vismaz kaut ko viņam briesmīgi izdarīt, par to, ka viņš ir sācis kauties ar policijas darbinieku iecirknī. Bet viņš nesāk kauties. Un viņu nav ko arestē. Viņš saka, bet ja es neteicu taisnību, tad pierādu. Patiesībā viņš teica taisnību. Man vienkārši nepatika tonis. A, kāpēc man nepatika tonis? Tāpēc, ka man patīk, ka visi pakļaujās bez ierunā. Bet te ir viens, kurš nepatika. Tad lūk, tas īstais klints spēks. Tā garīgā klints, no kuras mēs dzeram. Kā kristieši kādreiz sacīja, Jēzus ir mūsu klints, Jēzus Dievs, tas kungs mūsu stiprākais. Te tas ir. Šajā Jēzus attieksmē pret to spēku un varu, kas ir fiziski spēcīgāka par viņu. Un es jūs vēlreiz aicinu aizdomāties, draugi. Tie, kas pakļaujās vēlna spēlītē, viņam kalpo. Tie, kas vienkārši sadusmojās un sāk ārdīties, tie spēli līdzi to spēlīt, ko vajag, lai jūs spēlē. Bet tie, kas patur skaidru prātu un saprot, kas viņi ir, un spēj nostāties pretī, tie, kuri to labi ieļoto mehānismu sakrauj. Tajās zobratiņu sistēmā ienāk akmens, ko tie zobratiņi nespēj sadragāt. Un tas akmens sadragāt šo zobratiņu. Un nekas vairs nav tā kā. Ja. Tātad Jēzus parāda mums šeit to, kas ir patiesais garīgais spēks. Garīgais spēks nav tas pats, kas fiziskais spēks. Garīgais spēks nav arī vājums. Garīgais spēks ir vislielākais spēks. Vienīgais spēks, kura priekšā pasaules valdošais gars ir spiests kapitulēt. Pārējie ir tāds pēc tam. Un, ja jūs gribat zināt, tad tas ir, kas ir pestīšana. Pestīšana nozīmē, ka mūsu dvēseles vairs nav augstā priestara un tā pie uguns, kur sapulcētā pūļa, vergi, kam nav vairs savas gribas, kam nav vairs savu skatījumu, bet mēs esam tā draugi, kā viņš mums sauca, kurš saka, ka es esmu. Un grib, lai šis viņa, es esmu, kļūst arī par mūsu, kas esmu. Par mūsu spēju būt tiem, kas mēs esam. Un pastāvēt pat arī vislielākās agresijas ļaunumu un netaisnības priekšā. Nevis pieņemot to, nevis psihojot, bet iebilstot konsekventi līdz galam mierīgi, spēcīgi nosvērt no šādiem cilvēkiem, visiem tirāniem drebkāju. Un par to mēs runāsim nākamreiz, kad Poncijs Pilāts piedzīvos savas dzīves dramatiskākos mirkļus sastopoties ar kādu cilvēku, kādu viņš vēl nav redzējis. Bet tagad uztaisīsim nelielu pauzīti, mazliet meditēsim, un tad vēl būs iespēja pajautāt kādu jautājumu.